Gleznas, kas skatāmas no abām pusēm un grāmatā aprakstīts dzīves stāsts. Alūksnes muzejā Latvijas 100 gadu aizsākusies ar novadnieka, izcila gleznotāja Jāņa Selgas darbu izstādi. Ideja parādīt viņa gleznas un iepazīstināt ar dzīves gājumu radās Jāņa Selgas meitai. Izstāde ir veltījums tēva piemiņai, šogad viņam apritētu 105 gadi, un tā kā arī Latvijai šis ir lielais jubilejas gads, arī muzejs jau bija iecerējis par savu novadnieku atkal pavēstīt sabiedrībai. Tā nu dienas gaismā atkal izcelts gan muzejā krājumā esošās, gan privātās kolekcijas Jāņa Selgas gleznas. Mākslinieks Jānis Selga dzimis 1913. Gadā Alsviķu pagastā, kur vēlāk paša celtajā mājā, šobrīd dzīvo viņa meita Solveiga Selga ar dzīves biedru vēsturnieku Jāni Poli. Pirms 5 gadiem Jāņa Selga simtgadēji par godu viņš izdeva grāmatu Teiksmu kalnā, un tieši tā arī tagad nosaukta viņa 105. Jubilejai veltītā izstāde. Mākslas darbi atlasīti rūpīgi, daļai atspoguļojot gleznotāju dzīves gājumu, uztveri, sapņus un cerības. Šo sienu mēs tā kā veidojām tā kā tādu kāpienu, tai Teiksmu kalnā. Jā. Šo sienu mēs veltām tā kā Latvijai uz 100 gadiem, jo paps bija perfekts strēlnieku pazinējis. Viņam bija arī draugs Valdemārs Branks, kas ir no Alūksnes cēlies. Un viņš daudz reizes ir steigājis pa Tīreļpurvu, gājis pāri, mēs arī ar brāli gājām līdzi. Viņš līdz pēdējai pēdai zināja, kur ir vieni ierakumi, kur otro ierakumi, un šeit arī gleznas. Šīs gan nav tās lielākās, mūsu mājās ir viena ļoti liela glezna, ko mēs nemaz tā nevaram pārvietot, tik vienkārši. Pēc gleznām, kas veltītas brīvības cīņām, nākamā kā stāsta Solveiga Selga jau vēsta par cerībām. Zaļais koks ir kā cerību asns, ka Latvija augs un zaļos. Jāņa Selgas gleznas neparasts ar to, ka gandrīz vai katrai otrā pusē slēpjas vēl viena glezna. Tajā laikā bijis grūti dabūt gleznošanai nepieciešamos materiālus. Arī pašiem līdzekļu nav bijis tik daudz. Tā nu Jāņa Selga bieži izmantojas no veikaliem pāri palikušās preču iepakojumu kartona kastes. Kartonu nogruntējis un taupīdams materiālu gleznojas uz abām pusēm. Viņa meita atzīst, bijis grūti izvēlēties, kuru no tām izstādē parādīt. Tā nu dažas, kas esot kā tēva atstātās mīklas, parādītas no abām pusēm. Citas gleznas savukārt ataino Jāņa Selgas sapņus. Tā siena, galējā siena, tā ir tās papa sapņi, tur ir koknese, tur ir pērsi, kas jau ir zudušais. Mēs tur tikām kā mazi bērni braukuši līdz, tās mani dzīvās atmiņā, es vēl dzirdu kā tā pērsi šalds šodien, jā. Un sapnis par Norvēģiju, nu, tāpēc varbūt Solveiga, tāpēc varbūt kaut kas, jā. Tur tādas fantāzijas drusciņa, un paps ir mācījies Leo Svempa studijā, un šī te baltā vāze, un tas tā kā veltījums Svempam, kā savam skolotājiem. Vēsturnieks Jānis Pols, kurš jau uzrakstījis vairākas grāmatas par izciliem sava laika Latvijas cilvēkiem, teic, sievas tēva mākslas darbi spēja atstāt iespaidu. Lai arī pašam nav bijis tā iespēja Jāni Selgu satikt, jo mūžībā devies jau pirms ļoti daudziem gadiem, 1988. Gadā, viņa gleznas un arī visa mūža garumā rakstītā dienas grāmata tad arī rosināja par viņa dzīves ceļiem uzrakstīt grāmatu. Interesants fakts, ka Jānis Selga kā operātora palīgs piedalījies pirmās 1939. Gada zvejnieka dēls filmas filmēšanā. Bijis līdzās arī filmu Aizsprosts un Kaugurieši un vairāku kinohroniku uzņemšanā. Tikai pēc tam sācis pievērsties gleznošanai, gleznās, izpaužot plašu piedzīvoto emociju gammu un dažādu notikumu un vietu ainas. Bijis tādu Šauļos, Lietuvā, un es kā cilvēks, kurš tanī mirklī jau bija krustu šķērs izstaigājis, teiksim, Treķakova galeriju, Puškina mākslas muzeju, Ermitāžu. Īstenībā pirmo reizi mūžā bija tā sajūta, ka gribējās klusēt. Ja? Cik ļoti spēcīgi emocionāli iespēja uz mani atstāja Selgas gleznas. Viņu neiespaidoja tas, ko sauc par sociālistisko realismu. Viņš nekad negleznoja tā kā prasīja. Viņš gleznoja tā kā izjūta, ja? Kā viņš redzēja savu pasauli. Ja bija pilnīgi vienalga, kā to vērtēja. Bet viņš ļoti konsekventi noturēja savu līniju cauri visiem laikiem. Noteikti var uzzināt šī mākslinieka noskaņojumu, raksturu, tā laika varbūt tādas aktuālākās tēmas, kas ir bijušas par brīvību, dabu un par to, ko šis cilvēks ir mīlējis. Tas ļoti labi atspoguļojas gleznās un var arī palasīt un izlasīt un iedziļināties katrā šajā stāstā.
Turpat izstādē apskatāma arī Jāņa Salgas veidotā viesu grāmata, kad uzcēli savu māju, tai deva nosaukumu Sempils, uz kuru ciemos atbraukušie, tad arī atstāja savu ierakstu viesu grāmatā. Tā nu arī tā kļuvusi par sava veida vēstures liecību, jo daudzu gadu garumā starp veiktajiem ierakstiem atrodami arī daudzu citu izcilu Latvijā zināmu cilvēku vēlējumu un atziņas.